Kārtējo reizi vārtos viņš ir izkonkurējis Sāncensi, jeb kolēģi, kā viņam pašam labpatīkās teikt, kuram pēc sasniegumiem un statusa vajadzētu būt priekšā. Šoreiz tas ir Stanley Cup ieguvējs. Oktobra sākumā viņš tika atzīts par kontinentālās hokeja līgas nedēļas labāko vārdsargu. Un tā solīti pa solītim uz priekšu. Cik tālu? Arī par to mēs šodien gribam parunāt ar Helsinki Jokerit vārdsargu Jāni Kalniņu. Čājā! Helsinki Jokerit nospēlējuši 23 spēles ir šajā sezonā. Tev ir 17 spēles vārtos. Vai pirms sezonas, kad tika noslēgts līgums ar Stanley Cup ieguvēju Anti Niemi, tu varēji uz to cerēt objektīvi? Uz ko tu cerēji? Cerēju, domāju, 50-50. Kad no 23 spēlēm būšu nospēlējis 11-12 spēles. Tā bija tā ideja pirms sezonas. Tagad ir 17. Ļoti labi, jau vairāk, jau labāk, bet jā, laikam jau viņam neaizgāja tā sezona, kā viņš pats varbūt gaidīja, vai drīzāk menedžers gaidīja. Bet nezinu, man liek vārtos, man ir viens uzdevums nospēlēt savu spēli un visu. Principā viņš netika ņemts, kā piemēram, nu, tavs darba audzinātājs, kas tev ir blakām, lai Jānim viss ir labi. Laikam tā nebija gluži viņa doma, jā. Es domāju, ka nē. Es domāju, noteikti tā nebija doma. Menedžeri vai treneri prātā ņemt ļoti pieredzējuši spēlētāji kā mentori. Jā. Es, jā, bet nezinu, šobrīd, ja runiet par mani, man strādā viss, viss notiek, kā es esmu ieplānojis un tā jāturpina. Kas bija tas pagrieziena punkts, kāpēc aizgāja? Nu, kāpēc to aizgāja kā pirmā vijola šobrīd? Uzvars. Vienu brīdi vārdsargu treneris atnāca man teica, ka situācija ir tāda, kāda viņa ir tabulē. Es bijām diezgan zem pēc pirmajām 6-7 spēlēm. Tad teica, nu, ka vajag punktus, vajag uzvaras, un tas vārstsargs, kurš nesīs uzvaras, tas arī turpinās spēlēt. Un tad arī sanāca man tās 6 spēles pēc kārtas, 6 uzvarētas. Un kaut kā pamainījās tā visa situācija, sāk arī nu, vairāk skatīties uz mani kā varbūt uzvaras nesošo punktu vācošo vārdsargu. Kā vispār notika nu, iepriekšējā tava kolēģi Zapoļska aiziešana un Niemī ierašanās? Kā tas? Kāpēc? Tev ir izskaidrojums vai? Nē, neesmu, to es ar neesmu prasījis. Tās ir vadības, treneru lietas, darīšanas, problēmas. Tajā es neiejaucos, bet man bija pārsteigums, kad es skatījos vai no rīta vai pa dienu, skatījos Instagramā vai ziņās, kaut kur tas bija rakstīts, kad Zapolskis vairāk nav un tajā brīdī vēl kā baumas bija Anti Niemi. Es domāju, nu tiešām tāds solis būs, jo Zapolskim vēl bija līgums uz vēl vienu sezonu. Tā sākumā es biju tā skeptiski, domāju, nu, pagaidām varbūt tikai pīlītiet tur maumas, bet nu, reāli tā notika, tas bija tās pārsteigums. Jo, man liekas, ka Jokerit tā nebija atbrīvojuši vēl vārdsargu, kuram ir līgums uz nākošo sezonu. Ko tu tagad mācies no Niemī? Ir kaut kādas lietas, detaļas spēlē? Kā jūs trenējaties? Tieši šobrīd es koncentrējos uz savu spēli, bet pirms sezonas, tad gan, jā, tad skatījos, kā viņš ar nūju spēlē, kurā brīdī mums tagad uztaisīt tā, aiz vārtiem tā trapec, kas ir NHL, ierobežo vārdsargi iet stūros pēc ripām. Tā kā tur, jā, tur gan es, gan vārdsargu treneris arī prasījām viņa viedokli, kā, kurā situācijā viņš, kur viņš apstājās, kā viņš tur arī piet aiz vārtiem. Tādas niansītas maziņas. Bet tieši par tādu vārdsargu darbību pozīciju, es nezinu, gan jau ir kaut kāds tavs sitien nepateikšu. Viņam gan atšķirīgs stils no manas, tāpēc tādas maziņas lietiņas tik var paņemt. Bet ģērbtuvē, attiecības, komunikācija? Labas. Es teiktu, ka esam draugi. Gan runājam par hokeja lietām, gan ārpus hokeja. Un tādām ikdienas lietām. Nevienu reizi nav, gan es neesmu radījis situāciju, gan viņš nav radījis, ka liktos, ka tomēr negrib runāt, ka esam konkurenti. Nē, tā nav.
Klausies par šito vietu. Man gribas teikt, ka šitais tāds ir ilgstošākais konvejers Latvijas hokeja. Nu, droši vien tagad jau ir vairāk, bet man liekas tā, ja ņem tā gadu gaitā, vai ne? Tā ir viena. Jā. Daudz treniņas, daudz spēles es spēlēju. Arī tu? Bet maziņš vēl bija? Maziņš bija, jā. Ja 12-13 gados uz Liepāju aizbraucu, tad nu, mēs 8-9-10-11 aptuveni. Šeit, Daugavas stadionā, tad vēl bija sporta pilis, par ekranu sporta pilis. Bet man nav bijis nekāda saistīta. Tu jūties vairāk Liepājnieks? Es vairāk Liepājnieks, jā. Es tad tikai trenējos, spēlēju un viss pašā tajā skolā vai kopmītnēs, kas tur es neesmu bijis. No. Nav pats maciņi, johaidī. Nē, man liekas, kādreiz vairāk Labdien. Varēja just. Labdien. Vairāk bija hokeja ar maciņu. Mm-hmm. Te jau nāk, jau jūt jau ir. Hala jau, hala gan. Tā kā, kāda ir, tāda ir. Kāda ir bijusi, nekas nav mainījies. Bet tā arī, kad trenējāmies, man īsti nepatīk viņa. Man nepatīk. Vai es kaut kā, nezinu, man personīgi šitien tā atmosfēra nelikās tik forša, tā arī uzmet pa stikliem, pa bortiem, baigā skaņa bija. Es nezinu, vai vēl ir nenormāli viss skanēja, un treniņos, ka tur met nervien, daudz metienas kāds aizmet garām, bum, tā. Jā, ir vēl skaņa, ir tāds, man tāds vājais pa bortu trāpīja vienalga ir. Cik šitam puisītam gadu ir? Kaut kādu 8-7, viņš ir maziņš. Jā. Tu vispār atceries tādas epizodes, kad bija pavisam maziņš? Nedaudz atceros, jā. Man vēl bija vecie, sākumā, ka kāp vecie brūnie kājsargi, nezinu, no kuriem laikiem. Vēl pirmā nūja. Man liekas, ka vecākiem mājās vēl stāv pirmā nūja. Pieaugušo nūju, koho vienkārši nozāģēt mazāk. Nu, ja salīdzinam mūsdienu nūju svaru, nu, tad tā bija tā kā trīs mūsdienu nūjas, nu, tad tanks ritīs. Nu, bet kaut kādas bailes, sāpes vai nu, kaut kas tāds, tas pirmais, ar ko jāteikt pāri, nu, ka tā būs un pie tā jāpierod. Ir kaut kas atmiņā tāds palikt? Nu, tām pirmajām bruņām, viņām, lai vai cik vājuš metiens bija, varēja just cauri, tas bija nepatīkami, bet ilgi nebija ar viņām jāmocās. Tas bija vairāk tikai pirmos treniņus pamēģināt. Un. Laikam viss tādi pirmās atmiņas par arī jau tādu nopietnāku ekipējumu, kaut kādas nepatīkamas atmiņas. Pa ceļgaliem varēja dabūt. Tad vēl nebija, tajā laikā vēl nebija populāri tie mazie ceļgalti un kaisargiem. Tad tur diezgan bieži dabūt arī. Vai ir gadījies, ka trāp zem ķivers, tā kā mazliet zem kaklu. Atslēgas kauls, tas arī nebija. Tad nopirka pēc tam to stikliņu, to liek priekšā. Vienīgais gan šodien ķipariem. Nu, viņam tur kā aizsargi jau un labi. Es nezinu, ja tā sporta skola pērk, tad jau ideāli, bet ja vecākiem jāpērk, tad es droši vien, ja savam dēlam pirkt lietotas kā aizsargas. Vieglāk. Gan viņam pašam kustēties, gan tāpat tiek aizsargi. Kamēr ielākā, tikmēr jau jāmaina. Jā, tur tā lieta, viņa jau tik ātri aug, ka tev jāmaina jau pēc tam viņa ir. Ja par mūsējiem, tu seko, kā iet pārējiem vārdsargiem? Varētu man tā ātrumā pateikt, kurš atrodas un kā viņam iet? Kur ir Elvis? Nu, Elvis, to es domāju, visi zina, kas sportam seko līdzi. Elvis ir aiz okeāna. Nu, šobrīd gan nonāca AHL rokās, bet... Tas, es domāju, tas ir labi. Viņš dabūs uzspēlēt vairākas spēles pēc kārtas, ieies ritmā pie tā spēles laukumas, metienu, leņķiem, pie visu ātrāk pieradīs. Tas viņam nāks tikai par labu. Jūs esat pilnīgi pretstati laukumā un arī dzīvē. Droši vien arī dzīvē es nemaz nejautāšu, to es redzu. Jā, es domāju, varētu teikt, ka jā, viņam ir ļoti atlētisks stils vārtos. Man atkal ir vairāk tāds kompaktāks, varbūt neatvērt vairāk, neatvērt padusis vai tur kājas, nu, vairāk spēlēt tā kompaktāk. Tas tāds mans stils, bet nu, te pašā laikā nebūt maziņam, nesaspiesties galīgi mazam. Un Elvis ir atlētisks, viņš
fantastisks, tos, kā saka, sejus var uztaisīt. Un to viņš ir pierādījis izlasē, tāpat arī NHL spēlēs ir bijuši momenti. Tev var tādu klasiskāku pieeju, ja tu strādā? Būt īstajā vietā, pareizajā aptuveni, laikā? Jā, aptuveni. Jo es personīgi, jo mazāk tādus lielos sejus uztais, jo labāk. Jo tas nozīmē, ka es esmu bijis pareizā pozīcijā, pareizā vietā pirms metiena. Jo. Nu, tā ir tāda mana ideja. Bet es domāju, turpinot jautājumu, es varētu nosaukt vārtsargus, kur katrs ir. Droši vien viss, nē. Nu, viss ir ļoti daudz, droši vien, bet jā, tad... Ivars, jā, Ivars ir Šveicē, tur joprojām spēlē, un kas mums ir, Kivlinieks ir aiz okeāna arī. Tāpat ir pāris vārtsargi koledžās. Un domāju, kas mums te vēl notiek, kas pa Eiropu notiek. Tā kā līdz tajai vietai Latvijas izlases vārtos būs vēl arī jāpacīnās. Noteikti. Jā, noteikti. Bet tas ir labi. Vajag konkurence. Labāk tā nekā, kad pietrūkst vārtsarga. Nu, Ivaram izskatās arī šo sezonu viss tur Šveicē ir kārtībā diezgan daudz spēlē. Un tas ir labi un pietiekami labi statistika. Ko Kristera situācija, kā tu uz to skaties? Kā tik galā ar šo, kur viņš ir? Vai tas nav nekas ārkārtējs? No malas tā, redzot arī interviju ar mums, tas bija, liekas, ka viņš ir dziļā bedrē psiholoģiskā, kā izkārpīties. No to es par psiholoģisko nemācēšu komentēt, arī negribu nemaz komentēt, neesmu runājis ar viņu personīgi, nezinu. Bet kā izkļūt? Ja godīgi, es arī nezinu, ar tādu situāciju nav bijusi. Nemācētu pateikt, nemaz, kas pareizi jādara vai ko dara nepareizi, grūti spriest. Droši vien ir pirmais solis, jau ir vienkārši jātic sev jāturpina trenēties vai individuāli vai ar kādu komandu kopā. Tas ir man pārsteidz tā viņa turēšanās, ko varbūt tas arī ir pārspīlēti, mēs varbūt ar mūsu interpretāciju, bet tā latiņa, Latvijas-Kanādas spēles latiņa, ka tu esi viņu nolicis tik augsts, ko viņš pats arī atzīst, ka tiklīdz kā tu turpat neatgriezies, tu brūc psiholoģiski, tev tas šausmīgi traucē. Varbūt tev tādā ziņā ir labi, ka tev tādas, tādas superspēles publiski apjūsmots nav bijis, ka tev lēnām uz priekšu, un es nezinu. Jāmāk sportā, varbūt... taču jāmāk arī tos mazos mērķus vai ne, stādīt. Nevar būt tikai milzīgs mērķis. Nē. Nu, man tā ideja arī tāda ir bijusi kopš Ungārijas laikiem. Man draudzenei tā ideja vienmēr ir bijusi. Veikt kaut mazus solīšus, vienkārši iet uz priekšu, sev attīstīt pa maziem soļiem. Un kaut kāds lielais mērķis, protams, ir, bet nesasteigt visu un nelikt uzreiz jau uz tā lielā mērķa, ja vēl tie pakāpieni ir jāizdara. Interesanti, tu pieminēji draudzeni, jūs tā pārnājat šīs lietas, kopā veidojat dzīves redzējumu. Noteikti, noteikti. Ungārijā. Nezinu, kā būtu, ja viņi tur nebūtu. Varbūt. Nezinu, kā būtu. Hokeja noteikti nebūtu beidzis, bet iespējams, ka nebūtu izaudzis tā, kā es esmu izaudzis. Jo viņi palīdzēja ļoti daudz. Tad arī spēlēju Ungārijā. Teicis, es spēlēju pie junioriem, kur bija briesmīgi. Kas tur bija briesmīgi? Viņi bija 18-19 gadīgi čaļi, bet mūsu tai komandai līmenis bija tāds, kā Latvijā ir. 15 gadīgiem, es teiktu. Un tev bija pār 20? Jā, man bija 22, 23 gadi, un man liek tur spēlēt, un es domāju, ko es te daru. Un tad bija brīdis, ka pēc spēlēm draudzene tad arī palīdzēja. Tad arī palīdzēja. Bet jā, tie solīši ir, mani viņi maziņi bijuši tādi latiņi, neesmu uzlicis, kādam man jābūt. Varbūt kas varētu būt tev piedāvājumi uz nākamo sezonu? Kāds būtu piedāvājums, no kur tu nobītos? Nobītos? Jā, klubs vai vieta vai ko tev nezinu. Maskavas CSKA vai NHL vai, šobrīd... vai tu noraustītos, ka tas nav man. Šobrīd nē. Es apzinos, ko es spēju, ko es varu. Šobrīd nē, es
ja skait, kā skaitītos, ja kāds solis uz augšu es ņemtu, jebkuru piedāvājumu. Es nobītos no tā, ja man piedāvātu kaut ko, teiksim, tā vairākas soļus uz atpakaļ. Tad es nobītos. Liela nauda, bet... Tad es bet nobītos. Apakaļ, jā. Nu, jā, jā, jā. Tad es gan nobītos domāt, vai... Cauri, jā. Jā, nu, man joprojām tā ideja ir, ka es nespēlēju par naudu. Es gribu sevi attīstīt. Es gribu izdarīt savā sportā maksimāli daudz, cik es varu. Nu, tieši, lai sevi attīstītu. Lai... Bet tu vēl nezini, ko tu vari, droši vien. Savus griestus nezinu. Nav nejausmas, kur, kas man griesti būtu. Es uzskatu, ka neesmu vēl savus griestus sasniedzis. Es arī ceru, ka tā nav. Un, bet tā, jā, ja solis būtu uz augšu, šobrīd nebaidos. Un es domāju, ka arī tagad es nesadegtu. Ja tas būtu bijis 3-4 gadus atpakaļ, Es noteikti gribētu būt CSKA, SKA, NHL, vienal, kurā komandā. Noteikti gribētu, bet es domāju, tajā brīdī es sadegtu. Varbūt ne tik ļoti psiholoģiski, bet es domāju, ka es tad vēl nebiju gatavs tādam līmenim. Tagad es esmu vairāk gatavs. Mēs gatavs padalīties stāstā, kā Dinamo tev pazaudēja? Es esmu teicis jau, jā, bet nu, diezgan vienkārši tā situācija. Vajadzēja, Rīgai vajadzēja likt galdā vienalga kādu piedāvājumu līdz 1. maijam, kas nenotika. Un 1. maijā aģents man zvanīja un teica, apsveic tevi, tu esi brīvais aģents. Teica, paldies. Un viņš teica, tagad meklēsim darbu tālāk. Bet, sākumā droši vien nelikās baigais apsveikums. Gan jā, gan nē, jo ar Rīgu mutiskas runāšanas jau bija. Bet tā, no aģents... tā iespēja atgriezties mājās bija, ja tā sajūta iekšējami. Nu, nevis nu, atgriezties, jā, palikt Rīgu Dinamo. Nu, jā, nu droši vien tajā brīdī, ka bez darba palikšu, tāda sajūta nebija. Bet aģents izdarīja labu darbu un saņēma iespēju braukt uz Helsinki. Tā kā tas, tad, kad man viņš teica, ka tāda iespēja varbūt pastāvēs, es pie sevis domāju, nu, to tu var stāstīt kādam citam, es uz šitiem neuzķeršos. Iepriekš jau aģentiņi ir stāstījuši visādas pasakas. Un es iekšā pie sevis domāju, labi, nu, tās pasakas tu stāsti kādam citam, es neuzķeršos. Bet, tad, kad jā, reāli bija līgums, tad teicu, jā, tagad nu sāk jau reāli runāt par kaut kādiem cipariem un punktiem. Es teicu, jā, tik dod šur parakstam un visu. Es aģentam ar teicu, jā, ir iespējams kaut vai pa mazāka nauda nekā Rīgā, bet aģents smējās, teica, ka mazāk grūti saņemt. Nu, un tad tajā 12 gadu vecumā tā pārcelšanās Liepāja, kādas atmiņas par to laiku? Ar asarām vakarā vai ne, gribi pie mammas? Jā, aptuveni tā bija, jā. Kad aizbrauc un vecākiem jābrauc prom, tā asars acīs bija, bet... Nu, jo tas nav liels vecums vēl 12. Jā, bet pēc tam jau ar laiku pierodam. Sākumā katru nedēļas nogalu atpakaļ uz mājām, bet pēc tam jau retāk un retāk. Un kas tev tur bija tāds vietējais tētis, bija vai mamma? Kas tev tā morāli teica, Jāni, viss būs labi? Vai pašam bija jātiek galā ar to? Nē, mums bija kopmītnes, bija futbolisti un hokejas kopmītnes. Tad tādi mana vecumi, tur pāris gadus vecāki bija un tā visi kopā dzīvojām. Tad tur bija, protams, arī tā kā audzinātājs, kas mums pieskatīja un vakaros saskaitīja, vai viss ir atpakaļ. Bet pažādoties, okay. Ka pie mammas gribas, lai tu nevarētu viņu. Jau, nē. Tad jau, kad paliku tur, tad jau nevajag nežēlojos tad draugiem un tā, aiziet tālāk. Visi iemest ūdenī peldi, vai ne? Tur jau nav variāni. Jā. Vēl joprojām savu vairāk uzskatu par Liepājnieku nekā par... Kas tad Rīdzinieks, Siguldiets vienalga. Vairāk Liepājnieks sev uzskatu. Kaut kad vasarā jau citreiz sanāk aizbraukt uz Liepāju, tad satiek pāris savus
vecos komandas biedrus un tā pat ir. Šovasar gan nesanāca ar Siljonovu satikt, bet iepriekšējo vasaru tad aizbrauc ar satikt viņu. Nu, bet tā nezvanu, teiksim tā, treneriem nezvanu, neprasos virsū, nesaku tur, nejautāju, kā iet un tā tālāk, bet ja satiektu, parunāju. Kaut kādiem jau draugiem, protams, uztur kontaktu. Tavi vecāki būtībā nebija no sporta vidas, ja tas to lēmumu pieņemšana bija diezgan viņiem, nu, nopietni. Tas nebija tā, ka recepti bija skaidri. Bija jāklausās vienā cilvēkā, otrā, trešajā, ko tagad ļautam, protams, darīt, ko neļaut. Aptuveni, jā, es pat neesmu piekodīgi, neesmu par to runājis vecākiem, kā tas vispār, kā nonāks līdz tam, bet, nu, tētis kaut ko skolā un pēc skolas vai armijas laikā kaut kādu sportu jau nodarbojās, kaut ko darīt, tā kā visu laiku bija aktīvs. Un tad viņi Ainažos dzīvoja, kad vēl maza bija. Un tētis ar savu brāli, viņi hokeju spēlēja pa ziemām. Droši vien jau arī būtu kontakti vairāk vai zinātu, kas un ko, varbūt pat kaut kādu Amerikas koledžu mēģinātu. Jo es jau pats jau arī tā īsti, es zināju, ko es gribēju. Es gribēju būt profesionāls spēlētājs, bet kā, pa kādu ceļu iet, nebija nejausmas pašam arī. Tā kā tagad, kad ir salīdzinoši daudz mums koledžās brauc un spēlē, man liekas, tas ir vispār ideāls variants. Ja vēl koledžu sedz mācības. Jā. Perfekt. Man interesē, kas bija tavā galvā, kad tu izdomāji, ka brauks uz Ungāriju no Liepājas? Tas man bija vienīgais variants. Nebija varianta. Vai nu es Latvijā eju spēlēt, nu, uz Liepājas Metalurgs sabruk, nu, bankrotē. Vai nu es Latvijā eju, nezinu, kas tajā laikā bija pa komandām SMS kredīts vai nebija. Un Mogo, nu, aptuveni tā, vai es palieku Latvijas līgā, vai es cenšos vienalga kaut ko dabūt. Nu, tā ideja tajā brīdī bija ideāli būtu Mestis, nu, Somijas otrā pēc spēka līga, kaut kā Francija, Dānija, nu, aptuveni tādas tās Eiropas līgas, bet tur varianti nebija nekādu, un vienīgais variants bija Ungārija. Un man arī kontakti nebija tajā brīdī tik daudz, lai es būtu varējis kaut kur izpausties baigi. Jā, ņem vienīgo variantu. Brauci spēlēt pret rumāņiem un ungāriem. Jā, rumāņi, ungāri un viena Slovākijas komanda. Tu esi bijis trīs pasaules čempionātos un, ja es pareizi saprotu, esi bijis vārtos 7 minūtes. Jā, aptuveni. Nu, tur vairāk Bobs ielika man vārtos aptuveni tā ar ideju, ka, nu, es esmu bijis visu to sagatavošanās ciklu, visu čempionātu kopā ar komandu. Nu, kad, lai es atzīmējos arī ar uzkāpšanu uz ledus. Es gan citreiz domāju, varbūt tomēr vajadzēja atteikties un ļaut Ivaram nospēlēt pilnu spēli. Nu, Ivaram tomēr arī nesanāca pilnu spēli. Tā kā, bet, nu, kas bijis. Bet atmosfēra fantastiska bija. Tas bija tas, kas palika atmiņā, tā atmosfēra. Noteikti, ja ir iespēja, gribētu to spēlēt. Tas nav palicis, ka, nu, ja jūs tā, tad es arī šādi un nebraukšu uz izlasi. Nē, noteikti. Man tādā ziņā man nav nekādu pārmetumu, ja man kādreiz arī neizsaukt uz izlasi, nu, pilnīgi nemaz nepazvanīt. Man noteikti nebūtu nekādu pārmetumu. Es neteiktu, re, kā jūs man nemaz nepazvanījāt vai neatsūtījāt īziņu vai vēstuli, nu, vienalga. Jo tas ir viņu lēmums. Viņi vadība, Bobs, treneri, nezinu, viss, kas viņiem ir, skaitās vadība, izlasē. Viņi pieņem lēmumus, ko viņi uzskata par pareizi tajā brīdī. Mēs daudz teiksim, Latvijā esam runājuši, nu, gadiem ilgi par gan par spēlētājiem, kas ir Amerikā, nu, vai pārsvar gan tiem, kas ir Ziemeļamerikā, jā, kā ar viņiem vispār notiek komunikācija. Varbūt, ka mēs žurnālisti pārspīlējam par to, ka mēs nu, uzdodam šos jautājumus. Vai kāds vispār ir zvanījis, vai Jāni, tev kāds zvanījis? Varbūt tā ir tikai mūsu, nu, galvās kā problēma, jo mums liekas, nu, tomēr, ka, nu, pāris reizes gadā droši vien vajadzētu Jānim piezvanīt, paprasīt, kā tev iet, ko tu pavasarī domā, gribējis, negribējis, kāds savs noskaņojums. Kā tev man personīgi pašam? Man ir okay, ja man arī tagad sezonas laikā nezvan, kā es saku, tas tā nav lieta, par ko man ir jādomā.
tad, kad beidzās sezona, jā, tad, ja viņiem ja izlasēs esmu vajadzīgs, tev zvanam man runājamies un nu, tā tālāk. Tāpat arī pagājušā sezona notika. Beidzās man play-off, man gan Edgars Masaļs, gan Kozvels zvanīja un runājāmies. Bet nu, es nevarēju. Tad man ārsts pateica līdz jūnijam par treniņiem uz ledus aizmirsti. Un, nu, kā klubs saka, tā jādara. Bet nu, ne zvanīja un bija komunikācija notika. Bet sezonas laikā es lūpu neuzmetu par to. Tā kā, varbūt kādam tas būtu aizvainojums, grūts priest. No cilvēka atkarīgs. Tas vairāk bija, kad spēlēja Metalurgā Ungārijā. Tad bija tas, kad cerams, ka pazvanīs. Tad skaties to sarakstu. Uz tiem, nu, tā kā sezonas laikā tie turnīri. Ai, neesmu. Tad tā. Nu, būtu labi, ja es aizbrauktu kaut kur savu parādītu. Nu, tad bija tas. Tagad ir vairāk tā, kad sevi es esmu parādījis. Esmu vajadzīgs ļoti labi, neesmu vajadzīgs tāpat ļoti labi. Nu, tas neiesprings tas, kā es vienmēr saku, tās nav manas problēmas. Tāpat arī komandas iekšienē, ja man liek spēlēt ļoti labi, neliek spēlēt, laiks trenēties. Kāpēc neliek spēlēt? Nu, to es neprastu. Tas saka, nav manas problēmas. Nu, tā arī. Izmantot laiku liederīgi, fokusēties, ka ir iespēja patrenēties. Jā, tas nezinu. Varbūt kādam tas liekas muļķīgi, kad neiet un neprasa, kāpēc, kāds ir iemesls. Man atkal liekas, savā ziņā, jo mazāk zini, jo labāk. Nu, ir situācijas tādas dzīvē. Jā. Tā kā es cenšos koncentrēties uz to, lai mums vienkārši būtu, lai es nospēlētu labāk, jo tas nesīs komandai uzvaras. Tā ideja, tādā savā kaut kādā mazā burbulītī tur arī dzīvojas Helsinkos. Tu teici, ka tu nenobītos no izaicinājumiem, lieliem skaļiem piedāvājumiem šobrīd, jo esi līdz tam izaudzis, bet tas nozīmē, ka tu esi arī dabūjis to pārliecību, ka tik drīz tev no tāda augstākā līmeņa skatūs nedabūs nost. Nu, kāda neveiksme, viena neveiksmīga sezona vai pāris neveiksmīgas spēles. Vai tev ir tā pārliecība, ka tu esi sasniedzis to līmeni, ka tu būsi? Nu, vēl 5 gadus būsi. Vismaz. Šobrīd es tā domāju, jā. Nu, tāpat bija arī nepārāk labas spēles. Viena spēle šo sezonu pret Minsku bija tāda, kur man ļoti nepatika. Bet tas nebija brīdis, kad es tagad domāju, es tagad nevaru vairs paspēlēt, kas notiek. Nu, tas bija drīzāk tā, ka kur ir lietas, kas jāmācās, nu, kas jādara labāk un viss. Tā jāturpina strādāt. Un, ja būtu viena neveiksmīga sezona, nu, tas ir cits jautājums. Es pat negribu iedomāties. Pagaidām viss notiek pēc plāna. Vai izdodas? Paldies.